Re, viss ēters ir te! Projektu bankā ar biznesa ideju par ēdamiem, vienreiz lietojamiem traukiem uzvaru guva Madonas puses skolnieces. Viņas jo īpaši gandarītas, ka īstajā laikā spērts solis uz savu biznesu, kas iet kopsolī ar dabas aizsardzību. Vidē draudzīgs no dabiskām izēvielām ražots ēdams vienreiz lietojamais trauks. Meklējot risinājumu tam, kā samazināt izlietotās plasmasas daudzumu un tās nonākšanu ekosistēmās, līdz šādam produktam izveidojot savu skolēnu mācību uzņēmumu, nonākušas trīs Madonas puses meitenes. Tas ir pilnīgi eko un pilnīgi zaļai domāšanai radīts un, protams, arī vegānisks. Un visa sabiedrība šobrīd vērš uz zaļo ekonomiku un ilgspējīgām idejām. Un, protams, arī globālās sasilšanas problēmas un visas pārējais arī ietekmē ļoti mūsu dzīvi šobrīd. Tāpēc mēs izdomājam, ka vajadzētu kaut ko tieši ar zaļo domāšanu, tieši ar ekoloģiju saistīt. Tas ir roku darbs pilnvērtīgs un pašlaik es esmu viena, kas ražo viņus mājās un galvenā izejviela ir pilngraudu rudzu milti. Protams, ir arī vēl citas sastāvdaļas, bet tā kā šis produkts ir vegānisks, tad tas ir pilnībā drošs arī cilvēkam un arī dzīvniekiem. Kā stāsta Paula, sākotnēji nevis sveicies tik labi, kā gribētos. Daudz nācies eksperimentēt, izmantojot dažādus izēju materiālus, meklēts vietas padoms gan pie speciālistiem, gan Paulas vecmāmiņas, līdz nonākuši līdz veiksmes stāstam, kurā kā pamats tiek izmantoti rudzu milti, tā akcentējot latviskās vērtības un mūsu virtuves garšas. Tas paņem diezgan ilgu laiku, jo ir nepieciešams ilgi atdzisēt formā šo trauku, lai viņš nedeformētos. Uzreiz es varu izcept vismaz 6 šķīvjus un tad 6 šķīvi pa 2 stundām. Tie ir karstum izturīgi. Šobrīd ir lielais šķīvis, mazais šķīvis, groziņi un krekeri, jo mēs piekopjam bezatlikumu ražošanu. Tas nozīmē, ka to mīklu, kas paliek pāri izgatavojot šķīvi, mēs vēl izcepjam krekerus. Ar ideju par ēdamu vienreiz lietojamu trauku ražošanu nu pat veiksmīgi startēts un gūts arī finansējums Svedbank biznesa plānu konkursā biznesa skices. Viens no galvenajiem uzdevumiem, kas bija konkursā, bija jāpiesaista pūļa finansējums un jānorāda tā summa, kuru vēlies sasniegt tieši projekta laikā. Un mēs arī šo summu sasniedzām un vēl vairāk nekā iecerējām sasniedzām. Un tas nozīmē, ka tā nauda arī pēc tam pie mums nonāks un mēs varēsim ieguldīt iekārtās un arī attīstīt vairumu tirdzniecību. Skolēnu mācību uzņēmumi konsultants Sīvetas Vabules vadībā Madonas valsts ģimnāzijā darbojas jau kopš tās dibināšanas no jau 19. Gadu. Vairāki no tiem izauguši par veiksmīgiem eksportspējīgiem uzņēmumiem. Arī šajā mācību gadā Madonas valsts ģimnāzijā darbojas 6 skolēnu mācību uzņēmumi un viens no tādiem veiksmes stāstiem šogad ir Regrain. Meitenes ir veiksmīgi strādājušas pie klientu izpētes, pie finanšu izpētes, kur ņemt līdzekļus, ir ļoti daudz arī veltījušas uzmanību tieši pašam produktu izstrādei. Kas ir attaisnojies šobrīd? Kā liecina pieejamā informācija, ēdami rudzu miltu trauki Latvijā patreiz ir unikāls produkts. Tādēļ sabiedrības interese par to ir liela, un meitenes jau saņēmušas arī sadarbības piedāvājumus, lūkojoties Skandināvijas un citu Eiropas Savienības valstu tirgus virzienā. Pieprasījumu vairo arī fakts, ka ar šī gada 1. jūliju Eiropas Savienībā vairs netiks pārdoti vienreiz lietojamie plastmasas trauki. Sandra Zariņēlis, Cēzars, RTV.